lietains sestdienas vakars. Arēnā Rīga sapulcējušies kickboksa cīnītāji. Lietuviešu organizētajā cīņu šovā King of Kings 12 cīņas. Galvenā būs pēdējā, kad par pasaules čempionu jostu KOK versijā spēkosies Azerbaidžāna izcelsmes latvietis Zaurs Džavadovs. Boksa ir četri galvenais organizācija WBC, IBF, IBO, WBO, bet kickboksa ir vēl daudz. Pasaulē ir 4-5 vislielākais. Tas ir Glory un KOK arī. KOK viņš viens no galvenais reitinga pasaules kickboksa organizācija. Boks jau no kuriem laikiem jā, viņš ir populārāks, viņu vairāk pazīst. Cik gadi jau boksam? Nu, ļoti daudz viņš jau no seniem laikiem, tāpēc kickboksas ir tā diezgan jauns sports, jā, un pie tām profesionāls kickboksas, tāpēc viņu laik attīstīt, nu, bet cik es redzu, tas notiek, un cilvēkiem jau parādās interese, tāpēc es domāju, ka mēs virzamies pareizā virzienā. Šis sports attīstās, un tieši Latvijā pieņemsim, un es tā teikšu, ka nu, tas ir kaut kas skaists, kaut kas savādāks, protams, tās ir cīņas, tas ir diezgan, neteiksim, traki, bet, nu, tā, kā lai pasaka, agresīvi, nu, viss, zin kā. Bet tas ir tāds sports, un tur jāmāk saskatīt to skaistumu. Kickboks ir šo vīru aizraušanās. Kāds pelna iztiku kā treneris, kāds paralēli studē. Interesants ir talsinieka Jāņa Freimaņa stāsts, kur šīm sacensībām gatavojies pat ļoti skaļā kuģa motortelpā. Paralēlis es jūrnieks. Es strādāju uz kuģi. Jā, tāpēc man tāds krekliņš arī saistīts ar tēmu. Jā, es esmu 6 nedēļas prom, 6 mājās. Uz šo cīņu es gatavojos pirmo reizi 2 mēnešus. Es sarunāju ar kapteni, kas var palikt ilgāk mājās. Bet jā, citreiz sanāk tā, ka es uz kuģi gatavojos, trenējos, atbrauc mājās 7 dienas līdz cīņai un tad jāiet cīnīties. Nu, ir ļoti grūtā. Bet es to sportu tik ļoti, teiksim, kā mīlu, man tas tik ļoti patīk, kad es vienkārši trenējos jebkur. Cīņu par Latvijas labākā pusvieglā svara kickbokseri Freimanis sāka ar uzvaru pār Uzbekistānas cīkstoni. Bet vēlāk finālā spēcīgāks izrādījās Artūrs Smirķevs. Artūrs Smirķevs! Ļoti stiprs pretinieks. Mēs ar viņu bijām kādreiz bieži sparingojuši pat. Es it kā zināju, kā ar viņu strādāt, kā ar viņu cīnīties. Man it kā viss izdevās, esmu uzvarējis tas pats galvenais. Kā cilvēks ļoti Artūrs ir kā patīkams un viss draudzīgs. Un tas varbūt bija arī kaut kā psiholoģisks šķērslis šoreiz. Bet nu, es esmu pa skaistu cīņu un to mēs izdarījām, es domāju, ļoti labi. Mokasovā vajadzīja, ne? Vajadzīja. Es ne vietā aizgāju. Raimonds Augštikalnis ir ugunsdzēsējs, kurš brīvā laikā ļoti nopietni pievērsies kickboksam. Šoreiz viņam ceturdaļfināla cīņa par titulu vidējā svarā līdz 85 kg. Es gribas. Tas ir labi. Paliekās. Pamēt rociņas. Un tā varēsim. Šāršu kūstceps un beidzot. 12 nuggets. Izsalkušajam rītiniekam pretī stājās Vāciju pārstāvošais poļu kickbokseris Adams Višņevskis. Raimonds skatītājs iepriecināja ar ātru uzvaru, jau pirmajā raundā pretinieku nokautējot. Višņevskis pēc apdulinošā sitiena ilgi nevarēja attapties. Jā, pirmais nakauts, kas man īstenībā ir bijis tāds nopietnis. Tā kā ilgi gāja pie tā, ilgi sapņo par to. Kad tu būs, not arī atnāca. Pirms cīņa, pirms tev izsauc, kas tev darījāt galvā dažādi dzīvi? Ko, uzreiz sāc domāt, kāpēc tas sports man bija vajadzīgs? Vajadzēja iet spēlēt vai basketbolu spēlēt. Visgrūtākais tas ir mums cīņas tās 30 minūtes, kad tu saproti, o, visu tās būs jāaiziet. Tu it kā gatavojies, jā, griba, kad ir tā cīņas diena, tu sēdi mājas, domāju, moši neiet, moši kaut kā atnākt vienkārši paskatīties, moši saslimt pēkšņi. Reiz liekas tāds, nevajag. Bet tā, nē, patīkam, pēc cīņas vienmēr ir patīkams gandarījums, tīpaši, ka vinēja vēl tā. Nu, tagad ir mērķis vinēt astotnieku, tad ir labi iespēja vinēt astotnieku, pirmā cīņa vinēt, tagad 4. decembrī mums būs ceturtdaļfināls, ja vinēja ceturtdaļfināli, tad tajā pašā vakarā fināls. Vakara galvenais varonis Zaurs Džavadovs arēnā bija jau krietnu laiku pirms pasākuma sākuma. Lai tiktu līdz šai titulu cīņai, viņam nācās aizvadīt grūtu 2 gadu posmu, kurā laikā bija aizcīna pirmā vieta KOK reitingā un jau uzvar īpašā titula pretendentu turnīrā. Es biju stresā.
Без тебя бой не начнется. Нет, это твой бой. Твой день, твоя арена. Понял? Lai atgādinātu savu izcelsmi, Zauris pirms cīņām vienmēr iznāk azerbaidžāņu mūzikas pavadījumā. Es visu laiku teicu, ka es dzīvoju Latvijā, un man Latvijas pase. Tēt, es paņemu māti un skrienu uz Latviju, un tas bija 35 gadi atpakaļ, bet, diemžēl, 4 gadi atpakaļ man tētis mirs. Un pēc tam, ka man tētis mirs, es visu savu cīņas, viņš bija mans lielākais fanāls. Un es katru savu uzvaru, tas ir par man, nu, uz manu tēti. Cīņā par pasaules čempionu titulu latvietim bija jāspēkojas ar Moldāvu Sergeju Morari, kuram jostu neviens nav spējis atņemt kopš 2015. Gada. Zauriček, pomni par svoju manieru. Manieru svoju pomni. Savu sapni Zauris piepildīja jau trešajā raundā, kad viņš kļuva par pirmo sportistu, kurš Moldāvam sagādāja zaudējumu ar nokautu. Lai arī streipuļodams, viņš cīņu gribēja turpināt, tomēr tiesnesis to neļāva. Zini, grūti bija februāri, kad bija ceturni divas cīņas viena vakara. Tas bija grūtāk, bet šito grūtāk emocionāli, tāpēc, ka pirmā reize cīņa par pasaules jostu. Un man pretinieks, viņš ilgi laiks nezaudē. Viņš no 2015. Gada čempions, pasaules čempions, ļoti stiprs un emocionāli. Mēs šeit no 4, no 5 un 7 stundu gaida cīņas emocionāli ļoti grūti bija. Ne galvenā josta, galvenā, ka es tagad pasaules čempionu. Tas ir galvenais. Tāpēc, cik man cīņa bija, tas bija man sapnis. Cik man kluba biedri zina, cik ilgi man bija šajā ceļā, cik ilgi es treņos, cik daudz cīņa bija un cik es gribu šito jostu. Un tagad ir, un paldies Dievam tas. Džavadovs Eiropas čempionu titulam pievienojas arī pasaules čempionu jostu KOK versijā. Lai arī saņēmis piedāvājums pārstāvēt Azerbaidžānu, viņš atzīst, ka paliks uzticīgs Latvijai. Jā, ļoti daudz bija runa, ka no Azerbaidžāna teica, ka kickboksa federācija teica, ka nāca uz Azerbaidžānu. Nu, jūs zini, es visu savu dzīvi, mūžu dzīvi šeit Latvijā. Un man šeit un šeit es kā latvieši. Ja? Daudz reiz bija Azerbaidžāna, bet mentāli tu es citi. Es nav, mentāli es nav Azerbaidžāna, man asins tikai Azerbaidžāna, man ASMLnīs, jā, man barda, jā, bet šeit es kā latvieši visi.